Re, viss ēters ir te! Pirmo Ziemassvētku vakarā Latvijas televīzijā būs skatāms labdarības koncerts Nāc līdzās Ziemassvētkos. Idejas autori to raksturo kā gada sirsnīgāko un pasaulē atvērtāko citādības pieņemšanas koncertu. Ik gadu tas uz vienas skatuves pulcē talantīgus jauniešus ar īpašām vajadzībām un iemīļotus skatuves māksliniekus. Ja un šogad kopā ar jauniešiem un dažādiem solistiem uzstāsies arī kori Kamēr un Nāc līdzās arī grupa Audio kvartāls un Nāc līdzās Ziemassvētkos orķestris Andris Ejāns un Jakab Jančevska vadībā. Šorīt pie mums ir gan pats Andris, gan fonda Nāc līdzās vadītājs Arma Freiberga un arī jaunā dziedātāja Maija Eva Fogele. Labrīt! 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 Prieks satikt. Sarma, emocionāls brīdis, tomēr šis ir ik gadu, es domāju, un tā tradīcija spēcīgāk kļūst ar katru reizi, tomēr, nu, kuplāka. Kā šogad izdevās sarīkot koncertu? Šogad ļoti labi, tāpēc, ka beigusies ir pandēmija. Tas ir pirmais lielais. Mēs varējām visi gan lieli, gan mazi satikties normāli uz skatuves. Un arī skatītāji varēja atnākt tik, cik viņi vēlas un tik, cik zālē vietas. Un tas bija pats jaukākais, ka tiešām mēs bijām brīvi šajos Ziemassvētkos. Un šajos Ziemassvētkos bija tāds pilnīgi kaut kas jauns nebijis, nekad nebijis fakts, ka Ziemassvētku koncertā notika dziesmu pirmatskaņojumu Jakaba Jančevska gaišās dziesmas. Tiešām pirmo reizi ieraudzīja skatītājus dzīvajā koncertā, un tas bija ļoti jauks un skaists notikums. Katru gadu atlasot šos jauniešus, meklējot, kuri tad būs tie, kas tos savu talentu parādīs, es arī televīzijas reklāmiņu jo koncertam skatoties, domāju, jā, tik daudz jau redzētu seju. Kāda ir tā proporcija? Cik daudz tiešām ir jau varbūt tie, kuri jau šo pieredzīti zina un uz tās skatuves kāpuši, un cik daudz ir to jaunpienācēju? Jaunpienācēju parasti ir mazāk, un kad man uzdod šo jautājumu, tad es parasti saku, cik daudz proporcionāli mainās lielās zvaigznes uz Latvijas skatuves gadu laikā. Tā ir atbilde. Maija, kādas sajūtas uzstājoties koncertā bija kopā ar lielajiem mūziķiem? Nu, šie koncerti man katru gadu ir kā svētki. Tas ir tas lielais, pirmais lielais Ziemassvētku brīnums, kas iemirdzās manā sirdī. Un pēc tam ar nepacietību gaidot, kad varēs izdzirdēt no malas. Nu, katrs, var teikt, jau pat tagad neminēšu, kurš gads, jo varu saputroties skaitļos, bet būtībā nu, tas ir tie lieli svētki. Un šie koncerti man katru gadu ir tādi Ziemassvētku ieskandināšanas koncerti. Tajos es dabūnu Ziemassvētku sajūtu īsto, kura mums visiem tik ļoti ir nepieciešama reizi gadā. Nu, kaut kā tā. Ļoti skaisti. Andri, kā tiešām varbūt no tāda orķestra vadītāja pozīcijām arī, kāda ir tā notikuma emocionālā enerģētika arī uzstāties kopā ar šiem jauniešiem un viņiem savukārt ar orķestri kopā muzicēt? Man personīgi Ziemassvētki, es nezinu, kaut kā tas tā vienmēr kaut kā tā ir iegājies, ka, es nezinu, tāds kaut kāds nav tas baigi priecīgais. Es nezinu, brīdis. Es domāju, ka es neesmu vienīgais. Ir tāds kaut kāds, bet šajā pasākumā es kaut kā pēkšņi nu, tiešām dabūju to gaišumu, to vieglumu. Tas droši vien arī dzem pateicoties gan jauniešiem, kas kopā ar lielajiem māksliniekiem muzicē, gan arī lielajiem māksliniekiem, kas muzicē ar jauniešiem. Es domāju, visiem tur šajā pasākumā ir prieks to darīt, un tas mirdzums acīs un balsīs, un arī dzen orķestrim instrumentos, tas ir tāds īpašs. Nu, tā, kaut kā tajā Torņkalnā šogad bija tik nu, forši bija. Jā, Saram, kā jūs teiktu, kas ir šī koncerta tā galvenā un raksturīgā enerģētika, jo viens, protams, ir tas gaišums un tas prieks, par ko Andris runā, un es domāju, daudziem savukārt tā atkal ir iespēja ieraudzīt un aizdomāties par to, ka ir tik daudz lietu mums līdzās, kuras mēs ikdienā patiesībā neredzam tai savā burbulī, savā skrējienā, savā ikdienā. Jā, zinat, kā papildinot to, ko Andris teica, viņš nav vienīgais mūziķis, kas šīs sajūtas tā sajūta. Jo šai gadā, piemēram, pirmo reizi Ingu Sulmanis, kas piedalījās, viņš šeit beidzot es noķēru īstos Ziemassvētkus. Un to ir teikšu arī pirms tam dažas mākslinieki. Un laikam tā suģestija, kas notiek, kad tu esi iekšā tieši šajā notikumā kopā ar bērniem, jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Un viņi iedod to enerģiju tādu,
nu, ko nevar citur dabūt. Vienkārši nevar. Un tāpēc varbūt šis koncerts ir tik īpašs, un mākslinieki nāk un labprāt vēlas viņā piedalīties, jo viņi arī gūst no šī koncerta, ne tikai dod savu talantu, bet arī paši iegūst šo sajūtu. Un tas ir vārdos neaprakstāms. Es vienkārši varu aicināt cilvēkus nāciet, izbaudiet, skatieties. Jā, kas arī būs pirmo Ziemassvētku vakarā, arī skatāms Latvijas televīzijā. Ko mēs šorīt dzirdēsim? Mēs vienu stīdziņu noteikti no šī kopējā skanējuma gribētu lūgt jums. Kas būs tas, kas skanēs? Jā, tas būs itin samazinātā instrumentācijā, jo instrumentācija bija gana krāšņa. Un to jūs redzēsiet un arī dzirdēsiet Latvijas televīzijas pārraidē. Būs maziņš fragmentiņš no Valta Pūces dziesmas Ziemassvētku vakarā. Ko tad nu, mēs te sauksim šo instrumentu par stīdziņu? Jā. Un flautiņu arī par stīdziņu. Dēlītis. Jā, ir tā stīdziņa. Tā varētu teikt. Un tad bišķiņu pamuzicēsim, vai ne? Jā. Lūdzu, Andri. Jā, Andri. Maja. Lūdzu. Jā. Trīs. Sniega klājumiem, cik tālu acis redz, Dievs augstu debes eglītē jau zvaigžņu sveces dēds. Ir atkal Ziemassvētki klāt, ir miers un klusums dziļš, pie katrām durvīm pieklāvē, pie katrām durvīm pieklāvē, pie katrām durvīm pieklāvē, kāds ciemiņš gaidīts mīļš. Nāk pie mums ar dāvanām, tik lieliem maziem tās un acīs mirdzēs prieks. Viņš nāk pie mums ar dāvanām, tik lieliem maziem tās un acīs mirdzēs prieks. Maziem tās un acīs mirdzēs priekš. Viņš nāk pie mums ar dāvanām. Tik lieliem maziem tās un acīs mirdzēs priekš. Sirsnīgs paldies! Sirsnīgs paldies! Maija Eva Fogele un Andris Sejāns. Mazs fragmentiņš no koncerta nāca līdzās Ziemassvētkos, kas būs skatāms Latvijas televīzijas pirmajā kanālā jau 25. Proti pirmo Ziemassvētku vakarā. Un jā, visi koncerta gūtie ienākumi izlietot tiek bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām talantu un spēju attīstības.